tiksim arī visticamāk līdz kriptogrāfiskiem ģeneratoriem. Ja? Tad kriptogrāfiskie ģeneratori atšķirībā no šifrējošās mašīnas, ja šifrējošā mašīna mums kaut ko ielasa iekšā un kaut kas nāk ārā, tad ģenerators principā būs tāda iekārta, kas ģenerēs pats, tāpēc vārdiņš ģenerators, ka viņa vienkārši ģenerēs, atkarībā no tā, kas te ir iestatīts, viņa ģenerēs kaut kādu virknīti. Ja. Un arī tas, kāpēc šīs virknes, kāpēc tie ģenerātori tādi vajadzīgi, par to arī tad turpmāk jās, nu, varbūt nākam un aiznākam nedēļas, ticamāk, ja, tāds ieskats par to, kas mums būs. Labi, paldies par uzmanību!